53. gada. Nevis atgriezt, bet žurnāli. Vai tu jūs to katrā teikumā Protams, traģisks notikums notika 16. janvārī pie Vecnogrādu tilta. 1745. vienības uzbruka Vecnogrādu tiltam, kur nāvējoši tika ievainots. Šodien šeit jau ir plašākā, nopietnākā loka, ir iespēja man, pateicoties šiem abiem kungiem, atgriezties kopā ar jums tajos laikos 24 gadus atpakaļ un neatkārtojot to, ko Maksims ļoti precīzi padomā tieši par iekšļietu ministrijas darbību, par milicijas darbiniekiem. Laikā, kad brauc uz mītīņu, es atceros, pirmie autobusi mums izbrauc 6 no rīta jau. Viss bija pa nakti notika. Mēs brīdināja, ka kam? Pirmais Gordmaņa mēģinājums slēgt barikādes bija 20. janvāri ievakarē. Viņš uzstājās ar savu slaveno runu televīzijā. Slavena viņam bija to ne ar saturu, ko viņš tur pateica, bet ar to, ka pārtraukts, jo sākas apšaudēt iekšļietu ministrijas. Gribēja pateikt, ka viss ir labi, mēs ar maskām atradām kaut kādu apšaucējus un tā tālāk. Tāpēc barikādes turpinājās, kad starptautiskā situācija un padomju armijas rīcība notika arī pārunas Fīgas, uzminūti tika kaut ko, un tad, kad pārliecinājās, ka Austrums priekšsēdētājs bija nacionālā drošība. Neļāva vardarbības sākt un agresiju šeit un pielietot karaspēku tieši augstākās Maskavas instancēs. Ir vārdiski, vai ne? Tas taču vēsturiskiem Es domāju, ka Amerikas prezidents vanīja tieši Gorbačovs. Jo pēc tam bija, kad... Bet ir tieši fakti un pierādījumi, ka tas tā bijis. Gorbanovs par to runāja, viņam bija saruna par telefonu, Gorbanovs. Viņi zvanīja Gorbačovam, kad 20. janvāra slaptis notiks. Iedeva 6 autobusus, un visi 6 autobusi atbrauca no Rīgas. Un tā bija vairākas naktas, tas nebija tikai pirmā naktas. Tas organizēja pašvaldība vai tautsums notiek? Tas bija viens un tas pats, kad tajā laikā. Jā, laikā Puķīts vēl bija. Tādi mēs bijām tad simbolieši toreiz. Mums bija pie ministru padomus. Nebija uzdevums, viņš barikādēs par nezinu kurā datumā, bet vakarā māma strādāja. Vispirms es gribētu teikt, ka mēs visi esam saņēmuši šo bēdīgo vēsti, un tiem, kam nav mājā televizoru vai tie nav bijuši ieslēgti, var atgādināt tikai, ka pirms 10:00 sākās apšaude pie Republikas iekšlietu ministrijas. Televīzijas Zgļad operatori fiksēja pirmos kadrus, jo viņi dzīvo pretī viesnīcā Rīdzene, un viens no kino operatoriem ir guvis ievainojumu, taču uzņemtie kadri tika parādīti Latvijas televīzijā Panorāmā.